Tātad mēs esam Vespilsētā. Klusums. Patiesībā arī turisti daudz nemana. Ja godīgi, vispār nemana. Bet nekas. Man tā ir pat patīkamāk. Kur gribu tur eju. Kur gribu tur piestāju. Tā ka tas ir ļoti. Šo tā, ko var būt. Tā, ka ir tāda. Tā, ka jūtam vidusmaigi. Arī pareizticīgo baznīca. Tā tam jābūt ir. Kaut kur netālu. Mūs sagaida. Diezgan tāds atbaidošs jāatzīst. Nē, tā čeka.
isso. Só de pouco eu vou ajudar. Lūdziet un jūsu cerības piepildīsies. Nezinu. Tur ir vēl viena lūdzēja. Ja lūdzējis. Izskatās, ka šiem lūdzējiem līdzīgi man salst rokas. Tādi ir senie mūri.